Janvāra sākumā Vladimirs Putins parakstīja dekrētu par atsevišķu ārvalstu pilsoņu un bezvalstnieku kategoriju noteikšanu, kuriem ir tiesības pretendēt uz Krievijas federācijas pilsonību. Cits starpā tas padara iespējumu piešķirt Krievijas pilsonību Ukraiņu bērniem, kas no Krievijas okupētajām teritorijām Ukrainā deportēt uz Krieviju. Ukrainas ārlietu ministrija dekrētu nosodīja kā nelikumīgu. Šī dekrēta patiesā vērtības leipjas tikai apstāklī, ka tas kalpos kā kārtējais pierādījums Krievijas federācijas noziegumiem pret Ukrainu, Ukraiņu bērnu piespiedu asimilācijai un mēģinājumam atņemt viņiem pašu dzimteni. Kopš pilnapmēra iebrukuma pirms gandrīz 2 gadiem, saskaņā ar Ukrainas nacionālo datubāzi kara bērni, vairāk nekā 19 tūkstoši bērnu no okupētajām teritorijām tikuši deportēti uz Krieviju. No viņiem tikai nepilnus 400 bērnus līdz šim izdevies atgriezt atpakaļ Ukrainā. Viens no pēdējiem novembrī Ukraina atgriezās 18 gadus vecais Bogdans Jermohins, kuru no Mariupoles pēc pilsētas okupācijas deportēja uz Krieviju, kur viņš rudenī bija saņēmis Krievijas armijas pavēsti. Tomēr atgriezt bērnus atpakaļ Ukrainā ir sarežģīti. Tie ir atsevišķi gadījumi, bet ne masveidā. Šiem procesiem arī gūstekņu apmaiņas jautājumos sako līdz Ukrainas armijas virsnieks Serhijs Cihockis. Sazinājāmies ar viņu attālināti. Viņi slēpj bērnus. Mēs zinām, ka viņi bērnus tur ar varu. Viņi bērniem tur stāsta kaut kādas pasakas, ka te Ukrainā ir fašisms. Es nebaidīšos šī vārda. Ir stulbi krievi, kas dažkārt jautā Ukraiņiem, vai tiešām jūs tur ēdat bērnus? Saprotiet, runājam par bērniem, kuriem ir kādi 8 gadi, kādam vairāk, kādam mazāk, kur vairākus mēnešus pavīja okupācijā un kurus izveda. Iesaistīts arī Baltkrievijas Aleksandra Lukašenko režīms. Vismaz 2400 ukraiņu bērnu vecumā no 6 līdz 17 gadiem pārvest uz Baltkrieviju, secināts nesenā Jeila universitātes pētījumā. Šis noziegums ir jāsoda, jo ja mēs šodien ļausim Putinam zagt bērnus, tad rīt bērnus zaks Kims Čenuns, bet parīt vēl kāds cits. Bet arī pašā Ukrainā bērnus turpina apdraudēt Krievijas apšaudes. Piemēram, atbrīvotajā Hersonas apgabala daļā kopš deokupācijas Krievijas apšaudēs gājuši bojā vairāk nekā 400 civiliedzīvotāju, no kuriem vismaz 10 bērni. Vēl vismaz 75 nepilngadīgi ievainoti, liecina informācija Ukrainas medijos. Dīti nemrījūt. Bērni nesapņo par jaunu velosipēdu vai datoru nopirkšanu. Bērni sapņo, lai vienkārši pārstātu šaut, pārstātu sprākt. Piefrontē dzīvojošie cieši no posttraumatiskā stresa sindroma, īpaši bērni, norāda virsnieks, bet trūkst speciālistu, kas ar viņiem strādātu. Kara sekas būs ilgstošas ne tikai sagrautās mājās, bet arī dzīvēs.